Re, viss ēters ir te! Tā ir garīgas jaukas dziesmas. No šī attēla tad arī ir veidota grafiskā identitāte visai izstādē. Tur ir jēras uz jēra kalna. Un aizmugurē ir mākoņi ar sauli, tāda modināšana. Latvijas Nacionālās bibliotēkas izstāde modināšanas stāsts par herndhūtiešiem ir ceļojums 18. un 19. Gadsimta vēsturē. Tieši pirms 300 gadiem Vācijā Herndhūtes pilsētā aizsākās sabiedriska kustība, kas ātri vien iedzīvojās ārpus tās, tostarp arī Vidzemē. Tie arī nebija vācu kungi, kas runāja ar zemniekiem, bet šie cilvēki, kuri uzrunāja latviešu zemniekus, bija tāpat bija amatnieki, piemēram, galtnieki, tur mums ir parūku, meistari, mums ir arī pavāri, kuri nāca un vienkāršā valodā skaidroja šo lietu. Herndhūtieši būvēja savus saietu namus, līdzīgus kā izstādē redzamajā maketā. Tajos notika teoloģiskas sapulces, šeit skanēja koru dziesmas un būtiska vieta tika atvēlēta rakstītajam vārdam. Nacionālajā bibliotēkā ir bagātīgs šo rokrakstu krājums, un tas iekļauts UNESCO programmā Pasaules atmiņa. Daļa no dokumentiem ir eksponēta izstādē. Tā ir garīgā literatūra, tā ir tā dēvētā celsmes literatūra, tās ir dziesmas. Dziesmas ir ļoti populāra arī rokrakstu daļa. Tie ir dzīves stāsti. Tāpat arī latviešu dzīves stāsti no 18. Gadsimta. Izstādē šos dzīves stāstus ilustrē multimēdija elementi, piemēram, šī laika josla, kurā atdzīvojas Johana Kristofa Brocas zīmējumi. Bet pamatā ar dokumentu un grāmatu piemēriem tas ir stāsts par latviešu kā tautas un individu veidošanos. Katram ir jāapzinās savas saknes, vai arī vēsturiski, kā katram latvietim, un viņas nav nekur minušas, viņas mūs veido ar mūsdienās, un tā līnija, kas iziet cauri visai izstādē, ir tā, kas visu savieno, un beigās tajā animācijā parādās, ko tad herndhūtieši devuši līdz mūsdienām. Izstāde ir viens no centrālajiem cikla latviešu grāmatai 500 šī gada notikumiem. Gaismas pilī tā būs skatām līdz nākamā gada jūlijam. Jānis Lācis, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.